Būvniecības nozarei, kas kopš krīzes gadiem cietusi no pasūtījuma trūkuma, šis gads līdz ar vērienīgu Eiropas Savienības fondu naudas ieplūšanu sola pārticības atgriešanos. Taču valsts cerības daļa šīs naudas atgūt ar nodokļiem vieš šaubas. Ēnu ekonomika nozarē aizvien ir iespaidīga. No 70 tūkstošiem tajā strādājošo divas trešdaļas joprojām saņem aplokšņa algas. Pirmie mēģinājumi pret to cīnīties parādījās jau pērnā gada budžeta veidošanas gaitā. Dažus mēnešus pirms šo izmaiņu stāšanās spēkā lielie būvnieki to pēkšņi vēlas mainīt. Kāpēc? Stāsta Kārlis Roķis. Pērnā gada maijā Latvijas būvuzņēmēja partnerība ar valdību parakstīja memorandu, lai kopīgi vērstos pret ēnu ekonomiku būvniecības nozarē. Vēlāk valsts budžeta paketē tika iekļauts pirmais solis. Pienākums ģenerāla uzņēmējiem samaksāt sociālo nodokli no minimālās algas par piesaistīto apakšuzņēmēju darbiniekiem visos valsts un pašvaldību pasūtījumos. Tagad lielie būvnieki pēkšņi iebilst. Pirmkārt, ne viens, ne otrs regulējums nekādā veidā neierobežo ēnu ekonomiku. Ne finanšu ministrijas, ne mūsu piedāvātais, jeb šo nozares un ekonomikas ministrijas piedāvātais alternatīvais regulējums. Tā mērķis nekad nav bijis ēnu ekonomikas ierobežošana. Otrs mīts ir par finanšu ministrijas piedāvāto regulējumu, kas ir šobrīd plānots, kas stājās spēkā, ir pieņems un stāsies spēkā 1. Jūlijā. Tas nekādā veidā nepalielina darbinieku sociālās garantijas. Šādi tiekot sadrumstalot nodokļu samaksas starp ģenerālu uzņēmēju un apakšu uzņēmēju. Turklāt, pat ja ģenerālu uzņēmējs samaksās nodokļus par apakšu uzņēmēju, tas nenozīmē, ka to pašu darīs pats apakšu uzņēmējs. Problēmas sagādājot arī darba laiku uzskaite. Tā vietā lielie būvnieki Saeimas Tautas saimniecības komisijai piedāvāja apakšu uzņēmējiem uzlikt par pienākumu iesniegt izziņas par sociālā nodokļu parādu neesamību. Nodokļu parādi neparādās tad, kad tu neiesniedz nevienu atskaiti. Lūk, negribēšu, lai man ir nodokļu parāds, un ģenerālis man negrib maksāt, es vienkārši, ja man tur sīks parāds būs, es viņu samaksāšu, es varu entos periodus neiesniegt pārskatu, labi, varbūt man būs izdevīgāk samaksāt APK sodu par šo, bet vienmēr es aiziešu ar tukšu izziņu, kurā parādās, ka man nav nodokļu parāds. Vienoti nav arī būvnieki. Apakšu uzņēmējs pārstāvošā Latvijas būvnieku asociācija uzsver, ka ģenerāla uzņēmēja piedāvātā sistēma aizviendod iespējas nesamaksāt darba veicējiem, aizbildnoties ar kvalitātes problēmām, nevis tās novērst darba gaitā. Mēs šos priekšlikumus neatbalstam, jo mēs redzam tur, ka tur ir slēptā veidā ielikta lieta, kas ļauj iet prom no atbildības, atkal atbildību uzliekot uz tiešo darbu izpildītāju, uz apakšuzņēmēju, kurš jau tā ir neaizsargāts. Neraugoties uz lielo būvnieku iebildumiem, viņu piedāvāto risinājumu deputāti šodien tālāk neverzīja. Vienlaikus ekonomikas un finanšu ministrijām kopīgi jāmeklē tālākie risinājumi, kā mazināt ēnu ekonomiku nozarē. Latvijas būvuzņēmēja partnerība gan sola deputāti noraidītos grozījumus vēlreiz virzīt izskatīšanai ministru kabinetā, lai Saeimai par tiem būtu jālēm. Kārlis Roķis, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.